Jo pats jautājums, vai dzīvība ārpus zemes, tas nav nekas jauns. Jau senie grieķi padod, senie sumieri, senie eģiptieši padod domāju. Senie austrālijas aborigēni, ja viņiem ir bijuši leģendas par to. Tā ka tas nav nekas jauns. Bet kas ir jauns? Ir tas, ka mēs tagad pēdējos 40 gadus un nākamos 40 gadus, pirmo reizi varēsim jautājumu izskatīt no gadzināšanas viedokļa. Tas ir nevis tikai kā filozofiski jautājumi, bet tiešām uzskaidrot, vai pastāv dzīvību kaut kur citur. Un kāpēc tas tagad ir mainījies? Un atbilde ir tāda no astronomijas puses, tā ir būt mana darbības specialitāte, tā ir no biologa puses. Piemēram, no astronomijas puses, ja mēs ejam atpakaļ 20 gadus, cik toreiz planēta bija pazīstams? Planētas tā kā Zeme, Venēra, Mars. Toreiz mums bija 9 planētas, arī Plutons toreiz pētījās kā planēta. Un zvaigznes, ap kurām tas riņķoja, bija viena, mūsu Saule. Bet šodien planētas skaits jau ir pāris tūkstoši. Un tas griņo varbūt tūkstoši vai pāris tūkstoši citām zvaigznēm, citām saunēm. Tiesa šīs planētas ir attālas, tas ir grūti novērojams, bet pirmo reizi mums arī iespējams meklēt statistiku, cik ir citas planētas, varbūt Zemē līdzīgas. Tas ir astronomijas viedokļi. Nu, bioloģijas viedokļi, tas ir mēs jau atpakaļ 40 gadus. Ko tu iedomājies ar dzīvību uz Zemes? Nu, domāju, ka dzīvība no tie, kas ir tauriņi, kas lidinās pār zirošām pļavām, tie ir no zati, kas silpo. Bet izrādās, ka dzīvība ir daudz plašāk. Nevis uz Zemes, bet arī iekšā Zemē. Uz Zemes dzīvības robeža ir daudz plašāks, nekā agrāk iedomājās. Tagad dzīvība, pat tā dzīvība, kas ir uz Zemes, spēj pārdzīvot, izdzīvot vidēs, kuras agrāk uzskatīja par neapdzīvojumām. Un ja tos kombinē, un šitos tas par ekstrēmu fīliem organismiem, kam patīk ekstrēmas vides, tas ir kas mums lietas. Un šito kombinējot, tātad iznāk, ka ir iespējas atrast un studēt vides kosmosā, ārpus Zemes, kur organisma pat tāda, kas ir uz Zemes vai iekšā Zemes, spēj izdzīvot. Un tas kopā ar bioloģiju, ķīmiju un tā tālāk veidotu astrobioloģiju, kad ar daudz disciplīnu nozara. Un ja šito turpinām, kā saka, ekstrapolācija, vai ir tikai netikai dzīvība, varbūt pat inteliģenta dzīvība, ko mēs domājam ar inteliģents, kāda ir cilvēks loma visumā, kas ir mūsu vieta lielākā pasaulē, un pamazām tu var iznākt pat, tas var mainīt pat ilgāk ar dzīves uzsveru un attieksmi tā tālāk. Bet sāksim kaut kur uz vietas, ja kaut kur dzīvība ekstremālās vidēs. Šis ir dziļjūras fotografija. Te ir straumi ar karstu ūdeni, kas plūst no zemūdens atvariem, tā kā vulkānisks no avoti, dziļi no okeāna dziļies. Šitie pirām nebija pazīstami, kā cilvēks pirmoreiz nolēras uz mēnesi. Atklājums, ka ir šitādas vides, kur ne tikai ir karsts ūdens, bet kur visapkārt kulisē dzīve, ir tāda tikai pieļo 40 gadu atradums. Un tie atrodas pirma okeāna vidū, kur ir no karsti avoti, kur nāk ūdens milzīgā temperatūrā, piram 350 grādi pret Celsiju, kā būtu ir karsts tāds, ka spiediens ir liels, vai ne, ka milzīgs spiedienu vārītājs, ka tur. Un visapkārt tur ir silti, tur ir mājīgi, tur ir šitādi tāpi dzīvo, tur ir veselis no bioloģiskas vides. Un kāds mums saka, astronomija. Šiem dzīvniekiem, šai būtnēm, nav nekādas vajadzības pēc saules, ja saule nodzīst. Viņam tas nekas, saule gaismi ir kilometrus augstā. Viņi dzīvo tādā. Ja Zeme izspērt no orbītas kaut kā mūsu potenciāļu galaktikā, viņam tas būtu vienalga. Un tas pats ir arī, ja ejam dziļās no raktuvēs, kur arī pirms kādiem tikai 15-20 gadiem tika atklāt dzīvību pāris kilometru dziļumā. Šī fotografija tepat no Zviedrijas, no Smolens ziemeļiem, ārpus Oskarshamnes, kur atrodas laboratorija, kas ir taisīta, lai pētīt faktiski radioaktīvo apritumu no uzglabāšanu, nekāda apritumu neatrodas, arī tur nebūs, bet tā ir pētniecības laboratorija, kas ir 500 metru apmēram zem Zemes. Un tur ir klintes, un tur kaut kur uz sienām ir kaut kā ķepīgi, kaut kā ar pirkstvārdu lēku, kā tā piespēj, nepatīk, ka kaut kāds ļotājums tur ir. Kas tas ir? Tie mikroorganismi, tie baktērija, tā ir baktērijas, kas dzīvo, viņš nedzīvo anās, viņš dzīvo pašā klintī. Mikroskopiskās plaisās, kas ir klintī, un par šīm mikroskopiskām plaisām sūcas ūdens. Un ūdens, kas ir sūcas, nav nekas paras ūdens. Šī gadījumā tas ir ūdens un Litorīnas ledus ezera. Tas ezers, kas pēc ledus laikmet aizņēma to, kas ir šodien Baltijas jūra.
kam ir cits saules saturs nekā mūsdien Baltijas jūrā. Tagad 5-7-8 tūkstoši gadiem tas ūdens ir šita lejā, puskilometra lejā, un tur ir šis baktērijas dzīvo, izmantoja zinām ķīmijas reakcijas. Kad pirmoreiz atklāja tādas mikroorganismas, domāju, ka tie ir netīrumi. Kādam ir netīri cimdi, netīri zābagi bijuši, kas ir nogājuši lejā šies no raktavēs, bet nē, ja šos izceļ uz zemes virsmas, viņi nomirst. Šīs ir viņa mājas. Un ir citas ekstremālas vidas. Antarktīdā, iekšā Antarktīdā, ap Dienvidpolu, ir ezeri. Arī tas nebija zināms jums pārdesmit gadiem. Šī lielākais no šiem ezeriem, un tā ir pārdesmit, lielākais no šiem ezeriem ir nosauts kā Vostok ezers, pēc Krieva vārda Vostok, jo te augšā uz virsmus ir Krieva pietniecības stācija Vostok. Tas ir lielāks par, nu lielāks apram kā Veneras, kā Vener ezers Zviedrijā, Tātad kārtīgs ezers, un tie atrodas tātad zem pāris kilometru bieza ledus vāņa. Un tieši, nu, ūdens ir izkūst, tāpēc, ka nāk, nu, siltums no zemes zīdēm. Tur pagājušajā gadā izdevās ilgties, kā saka, no virsmas 3 kilometru dziļumā izūkt caurumu un sasniegt ūdens virsumu. Un sāk pētīt, kas tur varētu būt. Un šķiet, ka tur arī dzīvo mikroorganismi un tādi, kuriem nav nekāds cits, nu, atbilstoši radnieki citur uz zemes. Un ir citi īpatnē mikroorganismi. Viens tāds īpatnējs radījums latviņu valodā sauc deinokokos radiodurans. Radiodurans, tātad staro radiācijas izturīgs. Tas ir mikroorganisms, kur var apstarot ar nu, starojumu, varbūt tūkstoši, rad tūkstoši, nu, grei, tas ir tās nervienība, kas tūkstoši reiz lielāk nekā ko varbūt cilvēks var pārdzīvot. Šiem maziem tīpaļiem tas nekas. Tiesa viņu nu, chromosomu, viņu DNS tiek sadarīts daudzās nu, gabaliņos, bet viņš zina, kā to salikt kopā. Tos izlabot šitās no radiācijas, no radītos, no bojājums. Vismaz tā spēja ir apvienojama. Un kā viņi to dara, nu, tas arī nav pilnībā saprat, izprasts, bet ir skaidrs, ka viņi vispirms uztais kopijas. Apmēram, ka mēs paši daram, ja uz datorā vajadzīgs nu, cietā diska kopija, mēs nokopējām to, iekams dators nobrūk, tad mēs varam atjaunot. Viņi taisa daudz kopijas tādā veidā. Otrs jautājums ir, kāpēc viņi to iemācījušies? Kas viņam to lika darīt? Vai viņi kādreiz ir dzīvojuši kaut kādā radioaktīvā vidē? Laikam nē, laikam šis ir mehanisms, ar ko viņi arī sausums spēj izturēt. Bet kopā tas viss rāda piemērus, kā ir dzīvības no paveidu zemes, kuri dzīvo ekstremālos apstākļos un kuri varētu arī izdzīvot daudz kur citur. Labi, atstāsim bioloģiju un dosimies ārā kosmosā. Vispirms pāris, mēs redzēsim vairākas krātera attēles, parādīt, ko no krātera attēliem var izprast. Šie mēnes virsmas uzņēmumi, mēs redzam tie lielas krāteres, tie ir vismai triesiem krāteri, tātad kaut kāds meteorīts ir gāzies visu, izveidojas krāteri. Ko no šīm attēlēm var secināt? Viena lieta, ko var secināt, ir, ka šitai ir ļoti daudz un seni krāteri, tāpēc, ka te ir piesātināts viens krāteris otram visu. Vairāk tu vairs nevar būt. Ja būs viens krāteris, tas izsitīs kaut kādā apakšīlu. Šitai mēs varam noteikt, kas ir jaunāks un kas ir vecāks par kādu. Šitai ir ieplūrusi lāva, vulkāniska lāva, kas veido tādu ļoti glūdu virsmu. Un tā šitai ir ieplūrusi no sāniem šī krāterī, tā ka šis krāteris ir tāda vecāks par to lāvas plūsmu. Ka mēs šis krāteris jaunāks, vai ne? Tas apram, ka dubļos iemēt iekšā. Tā ka mēs varam pateikt, kas ir jaunāks par nu, viens, kas ir jaunāks par otru krāteri. Mēs arī varam pateikt, kuras virsmas vispār ir jaunākas. Šī veca virsma, jo tās saules sistēma viss pilns ar nu, bruķiem, kas lidojuši apkārt, kam ir šī ir jaunāka. Krāteris mēs atrodam no Zemes. Līdzīgi veida meteorīti no trieciem krāteris. Un vistumākais, lielākais krāteris atrodas mums pavisam tūlu. Atrodas Samsalā, Igauni, lielākā Igaunijas salā Baltijas jūrā, netālu Kuresāras pilsētas, nu, ko sāk Igaunijas salā Saremā, Zviedriska Ösera. Un šis ne tikai ir tuvākais, bet tas viss jaunākais no visiem lielākiem krāteriem jebkur pasaulē. Nevis tikai mūsu tuvienā Eiropā, bet vispār pasaulē, varbūt 100 metri liels Kāli ezers. Citu pasaulē ir vairāk meteorītu krāteri. Šis ir Austrālijas ziemeļos, varbūt 300 tūkstoši gadu vecs krāteris. Un kas notika tādiem krāteriem? Tie uz zemes tiek erodēti. Pamazām vējš, smiltis, ka šitai nu, pār
mali tiek pūstas lietas, un šit pamazām tie izūd no zemes virsmas, tāpēc, ka zeme aktīva, zeme ir notika erozija, mums ir lietus, mums ir sniegs, mums ir vēja. Uz mēnesi tas nav, ir gandrīz tāpat, ka nav. Labi, zinot, pazīstot mēnesi un zemi, dodamies uz Marsu. Mars, tuvākā planēta ārpus zemes, mazāk pa zemes, šis ir faktiskā mērogā, tāpēc, ka zemē ir polārā cepura, kur ir tāda ledus un kas mainās ar gadu laikiem, krāsa ir sarkana, tāpēc ir Mars savu māri nosaukumu ir dabūjis, tā kā no asiņainais no karadievs. Un krāsa, jā, tā faktiski ir rūks, tas ir aptūsējies. Vairums, kas dod to krāsu, vienkārši ir no zeles oksīra, kas tāpat kā aprūsējuši no dzeles. Bet skatāmies atkal uz Marsa virsmas. Atkal mums ir krāteri, tagad kā uz mēnesi un kā uz zemes. Bet erozija, cik tie ir nodiluši, ir kaut kur vidēji. Nav tik asi kā uz mēnesi, kur nav gaisa, nav tā kā uz zemes, kad gan viss ir nodilis, bet tie ir nu, piepulēti. Un ne tikai tas, bet mēs redzam, ka daudz vieta ir līkumainas upju gultnes, kur kādreiz ir tecējis ūdenus. Te mēs citu redzam no kosmiskā pavadojuma, kur ir nobūšana, kur ir kaut kāds traumas bijušas, un ir vietas, kur var redzēt ļoti izteikti, ka te ir ūdens plūdes, un tie tā kā asar no veidīgais no veidojuma, bet šodien ūdens tur nav. Kādreiz tur tecēja ūdens, un tecēja daudz, te var zinot augstumus, platumus, no tā tālāk, te var teikt, ka šitre ūdens plūksnes bija vienāks nekā mums nejērākās upes, vairāk nekā pēc Mississippi, un tā ir kaltīga upe. Tā kā kādreiz uz Marsa tecēja ūdens. Ūdens meklējot dzīvību, mēs domājam, ir ļoti būtiski, tāpēc, ka dzīvību uz zemes, tā kā mēs to pazīstam, prasās pēc ūdens. Dzīvība bez ūdens nav pazīstama. Vēl nav pazīstama. Uz Marsa mēs redzam, ka ir ledus kādreiz, šis ir cits krāteris, te uz krāteru augstās malas kalna ir apsargojis, tas laikam ir no ogļeķa dioksīds, sausais ledus, bet šitie iekšā ir liela izskatās peļķis, bet tas ir sasaras ūdens ledus. Tā kā uz Marsa mēs atrodam ūdeni, bet atrodam ūdeni sasarušā veidā. Un kā tu vēl izpētīt? Tuvplānā izpēte notiek ar pašgājējiem robotiem, un tie, kas bija visseknīgāk šī jomā, ir amerikāņu kosmiskā aģentūra NASA, un šitie ir vairāk no viņu paudzes no Marsa pašgājējiem, kas mazākais, kas sākumā vēl tā kā no tās, es nezinu, leņu, tāds rotaļu vagoniņš, kāds lielāks, kas ir apmēram tā kā jau kā iepirkuma no groskara supermarketā, un pēdējais modelis, kas ir liels kā maza privāta automašīna, Curiosity, zināt kā arī, tas nolaidās uz Marsa sekmīgi pirms visu vairāk nekā gada. Un ar to palīdzību var izpētīt Marsa virsmu. Antena no Marsa virsmas parasti ir diezgan garlaicīgi. Garlaicīgi, jā, garlaicīgi. Tāpēc, ka uz Marsa ir augsti vulkāni, ir dziļas aizas, ir ļoti, kā es ar krāšanas pamarāmas, bet Antēna no Marsa virsmas parasti ir garlaicīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka jums ir jābūt garlaicīgi. Bet kāpēc? Tāpēc, ka nolaisties uz Marsa ir visai riskanti. Apmēram tikai puse no nolaišanas mēģinājumiem, piezemēšanās, piemarsēšanās ir izdevušies. Un tāpēc jāraiz, jāsūta kosmiski aparāti uz vietām, kas ir plakanas, līdzenas, kur nav ne kalni, ne lejas, kādas, ka nolaisiet dziļās gravās, būtu pārāk riskām. Tāpēc visi līdz šī ir jānolaiši kaut kur, kur ir gludāks. Un tāpēc arī panorāmas ir apmēram tā kā šis te kaut kā atlūdzis kaut kas no kosmiska aparāta. Bet redz tāda Marsa teritorija, brungani iesarkano. Un šie pašgājēji, protams, var pārvietoties kilometriem, ne pārēr daudz kilometri, bet tomēr no labu gabalu, un tie vairākas Marsa panorāmas, šis ir arī no viens no amerikāņu pašgājējiem, no Spirit, un tie kā cits, kas ir pēc garāks no braukāšanas, uzbrauc kādāk Marsa krātera no manā un skatās panorāmā, kā es saku, no zilās tālēs. Arī uz Marsa ir zils tālēs, tāpēc, ka kāpēc debesi zils, tāpēc, ka gaismu izkliedē vairāk ar tiek izskatīt vairāk īsos viļņu garumos, vairāk zilā gaismā nekā sarkanā, arī
arī tā tur var būt. Tātad šie daži skatu no Marsa virsmas tūpļaunā. Akmeņainas, smilšainas un tā tālāk. Bet kas atgriežamies tagad pie dzīvības meklējumiem, ja priekšnosacījumiem dzīvībai, piram, kuri ūdens bijis. Šie atēļi pavisam nesen iegūti no pēdējā amerikāņa Marsa pažgājēja no Curiosity. Te pa kreisi ir atēls no Marsa virsmas, te pa labi līdzīgs atēls no Zemes. Te ir mērogs 1 cm. Un ko tu var redzēt, ir kas, kāda akmentiņa atrodas par bijušās upes gultnē. Tie akmentiņi ir nopaļoti, tāpat kā oļi pludmalē. Un kas tos nopaļo? Protams, tā ir berze, vai ne, frikcija, ka viens beržas viens pret otru. Un tāpat kā uz Zemes, kā šita pa labi, tie tiek, nu, protams, ka tiek noberz un nopaļot. Bet kas tos ir nopaļojis? Varbūt vieš? Nē, šī gadījumā nē, šis ir pārāk liela tie akmentiņi, lai vieš varētu tos pa gaisu pamest. Tagad šīs ir vietas, kur ir bijuši ūdens strautas, kur ir bijuši strautiņi, kur ir bijuši upes, bet tās tagad ir izžūšas. Jeb kur atrodas tas ūdens uz Mars? Nu, agrā rītā šīs rādes rīts Marsā, protams, ir dienas un naktas tāpat kā uz Zemes, viena dienāks ir apmēram tikpat gāja kā uz Zemes. Agrā rītā, sešos pēc vietējā pusēm laika, ir apsarmojuši no akmeņa, kad sauli lec, tā kļūst siltāks, vai, teiksim, mazāk augsts, un tad pamazām arī šīs sublimējas tās izgaro. Bet, ja paskrāpēja ar kaut kādu mazu tādu eskavātoru, kas ir līdz, tad jau pārdesmit daži centimetri virs Marsa virsmas redz, ka atrodas ledus. Tā kā ūdens ir sasaļas un atrodas mazu gabaliņu zem Marsa virsmas. Un var ar radaru palīdzību, tas ir ar distansēto no zondēšanu no satelītiem, ar radaru palīdzību var izmērīt, cik daudz ir tā ūdens, jeb ledus zem Marsa virsmas. Un galvenokārt tas šķiet ir pie polāriem apgabaliem, tur, kur ir augstāks, kur pieglāk vispār no kondensējas no ūdens un ledus. Un ja varētu visu izkausēt, ja izkūst, tas varētu sekt Mars kā planēta varbūt 10 metru dziļumā. 10 metru dziļumā par visu planētu, nu tas nav maz. Bet tas arī nav sevišķi daudz, ja salīdzina piemēram ar Zemi. Zemes okeāni jau ir kilometriem dziļi, ne tikai 10 metru. Bet tā kā ūdens daudzums ir diezgan, principā diezgan pamatīgs. Bet kāpēc nav tekošs ūdens uz Mars šodien? Salīdzināsim varbūt ar sauso ledu. Jūs varbūt te ir kaut kur kādās svētkos vai kaut kādās eksperimentus, ir sausais ledus. Kas ir sausais ledus? Sausais ledus ir oļu dioksīds, kas ir atdzesēts un tad ir ļoti augsts un to sauc par sauso ledu. Kāpēc to sauc par sauso ledu? Nu, tas ir sauss, bet kāpēc tas ir sauss? Tāpēc, kā to sakarsē, tad tas neizkūst un nekļūst šķīgs. Bet kāpēc? Ne. Vai tad īpašība, piemēram, no ogļu dioksīda? Nē, tā nav fundamentāls. Iemesls pamatīja tas, ka atmosfēras spiediens, gaisa spiediens pie mums uz Zemes ir pārāk zemes. Ja mēs ņemam šo sauso ledu un iebāžam kaut kādā spiediena kambarī un uzkrovjam spiedienu, tad tas izkusīs tāpat, ka parasti ledus ir kļūs no šķidrs. Un šī būs, nebairīt, šī būs man vienīgās tāda tehniskāka diagrāma, bet varbūt tiem, kam ir fizikas ķīmijas no pieredze varbūt tu var. Ja var šī tādā diagramā, kur rāda spiedienu, te spiediens pieaug uz augšu, temperatūra pieaug pa labi. Tā kā kaut kas, kur ir augsts spiediens un augsts temperatūra, būs šitā augšā, kur ir zemes spiediens un zemes temperatūra šitā lejā. Materiāliem, kā ledu, ūdenim, ogļu dioksīdam, ir tas augsts trīskāršais punkts. Un trīskāršais punkts ir vieta, kur vienlaicīgi viela var būt cietā sastāvā, tā kā ledus, var būt šķidra, tā kā ūdens, un kā tvaiki, tā kā no ūdens tvaiki. Ūdens ledus gadījumā šis trīskāršais punkts ir pie spiediena apmēram 6 milibāri, 6 hektopaskāli no spiediens. Tas ir ļoti zemes gaisa spiediens, tas ir tās, ka zemes atmosfērā ir vairāk pārdesmit kilometrus augšā, bet tas ir spiediens, tas ir tuvi tam, kas pastāv Marsa uz Marsa virsmas. Tā uz Marsa virsmas mēs esam ļoti tuvi pie šī trīskāršā punkta ūdenim. Tā kā ūdens ledus uzvedas tāpat kā sausais ledus uz Zemes. Tāpēc, ka spiediens, gaisa spiediens ir pārāk Zemes. Bet
Tas ir caurmēr gaisa spiediens uz Marsu. Ja iet augšā kalnā, tas spiediens, protams, krītas. Ja iet liekarā dziļā aizā, tas spiediens pieaug arī uz Marsu. Tad, ja mēs ejam Marsā uz kādās sevišķi zemes spiedis, tu spiediens būs viršība trīskāršā punkta, un tur varētu arī būt tekoši ūdens šķidrā veidā. Un varbūt, ka tās arī novērots. Šie divi atvēri no Marsa orbītas, viens ir no 99. Gada, 2005. Gadā. Tur stāpulē, ka kaut kas šķiet ir iztecējis no krātera Maras, tiecējis uz leju un izveidojis kaut kur apgājis ar kaut kādām šķērslim un pēc tam sasāvis un tagad spīdis no spoža balts. Kas tas ir? Varētu būt kāds ūdens, kas ir no kaut kāda avota, kas šita ir iztecējis un sasāvis ledu. Tā kā var būt, ka ir šķidrais ūdens uz Marsa sastopams vēl šodien. Kādreiz un kādās vietās, bet ne visu. Un, protams, daudz ziņu portāļos ir, protams, tiek sekots. Šitam tiek uzskaparām Curiosity, viņš jau nolēdās pirms gada un kādu mēnešu, un turpina darbību. Un kā turpināsies šī pētījuma? Būs vēl Marsa pašgājēji, un tos izmēģina vietās kā šī. Šis ir Dievri Malkā, kaut kur starp Atlas un Antatlas, fokus ir, Antatlas kalniem, un tur ir vietas, ko sauc Marsa divi, piemēram, jo tur divi ir līdzīgi tam, ko mēs sastapam uz Marsa. Nu, protams, temperatūra un gaisa spīdens ir citārāk, bet šīs ir vietas, ko, piemēram, Eiropas kosmiskā aģentūra, European Space Agency, izmēģina prototipu savam pirmajam ambiciozam Eiropas Marsa pašgājējam, kur paredz palaist kosmosā 2018. Gadā ar nosaukumu ExoMars. Un to paredz, ka tas būs pirmais, kā saka, trīsdimensionālais no Marsa izpētnieks. Trīsdimensionālais, ja tagad iet uz kīnu un uziet tās trīsdimensionālās brīvi. Nu jā, tā arī iezina, ka tas netika kustēsies pa priekšu un sāniem, bet arī urpsies iekšā zem Marsa virsmas. Tam būs urbis, kas pāris metri dziļumā varēs izpētīt, kas tur atrodas zeme. Zeme Marsa visiem slāņiem. Un kāpēc tas ir būtiski? Tāpēc, ka Marsa atmosfēra ir ļoti plāna. Ozona slānis, kas ir tas, kas mūs aizsargā no saules ultravietās starojuma, ir ļoti plāns, atkas ļoti tuvu Marsa virsmai. Un tas neaizsargā Marsa virsmu no kaitīgiem stariem. Un šie kaitīgie stari sadara organiskās molekulas, sadara organiskās vielas savās primitīvākās sastāvdaļās. Tagad arī, kādreiz ir bijusi dzīvība uz Marsa, ir ticams, ka virslānī tā ir iznīcināta vienkārši no starojuma ietekmē. Bet, ja mēs esam kādu metru zem virsmas, tur ir aizsargāts, tas ir tā kā no aizsargas siena. Tagad tie būs ar uzdevumiem, ko pareiz ar ExoMars veikt, tad urpties leļā, uzvilt augšā no paraugus un tos analizēt. Ambiciozāks ir nākamais, plašākais amerikāņu eksperiments, ir arī vairāk citi, bet plašāk, kas te ir uzsākts Atakāmas tuksnesī, drusku eksperiments, ko 2020. Gadā paredz palaist no kosmosā, kas būs ļoti līdzīgs zinātkārai, ļoti līdzīgs Curiosity, izmanto to pašu nolaišanos tehniku, bet tas pirmo reizi sāks salasīt Marsa no virs un paraugus, paredzot, ka tos atgādās atpakaļ uz Zemi. Pats šis to nedarīs, tas brauks atkarām tagad iepikšanās no kurvīta pa Marsu, salasīs interesantāks no paraugas, ierikstos karās no caurulēs, karās 20-30 caurulēs, aizskrūvēs to siet, un ja tas būs izdevies, tad tie tur stāvies un gaidīs, ka kāds gads vēlāk nākamais no aparāls aizviļos, pa ierikstos savā no paņems iepirkumu groziņu, ieliks to savā no raķetē un atgarās atpakaļ uz Zemi. Saulriets no Marsa, Sauli mazāk, protams, izskatās, ja mēs esam tālāk no Saules. Var gudrot, kāds dzejoļus varēs sarakstīt, kāds nākotnes astronauts, ka viņi sēdies, varbūt uz kādu šāteri mazu skatoties, kā Sauli riet un varbūt Zemi arī kaut ko redzām. Bet mēs turpinām ārā, turpināt tālāk no par Saules sistēmu uz ārējām planētām. Jupiters, milzu planēta, Saturns ar savu gredzenu. Ap Jupiteru ir daudz mēnešu, un četri no tiem ir apmēram tikpat ir kā mūsu mēnesis. Iekšējais no tiem ir nosaukumi Jon, izskatās šitā tūplānā, tad ir apmēram tā, ka, es īsti nezinu, kaut kāda no tomātu un sieru pizza varbūt.
Var redzēt šitie, kas nav kaut kāds no fotografijas kļūdi. Te ir dūmi, kas tiek no izvirums. Un tas ir viens no neskaitāmiem vulkāna izvirumiem, kas notiek uz jo virsmas. Ka pirmoreiz ar kosmiskiem aparātiem varēja sasniegt šo sistēmu, tas ir milzīgs pārsteigums. Jupiters ir 5 reizes tālāk no Saules nekā Zeme. Tur ir augsts, ļoti augsts. Neviens negaidīja, ka mums būs kvēloši karsta no mēneša virsma. Un tikai vēlāk varēja saprast, kāpēc tas tā ir. Tā kā ir jokarā citā perspektīvā. Bet ir pārāk karsts. Tas viss ir vulkāniski virsmi, kur nepārtraukti notiek vulkāna izvieduma. Tur nekā. Ejam tālāk no Jupiter. Nākamais mēnesis, kā es saku, skatos tālumā, ir ar nosaukumu Eiropa. Mēs varam dižoties Eiropa. Te ir Eiropa. Eiropa izskatā šitā. Te viens krāteris ir redzams. Un atcerieties, krāteri šitie gandrīz nemaz kā nav. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka virsma ļoti jauna. Ja tā būtu ļoti sena virsma, tur būtu krāteris sabombarēts, tas nav šai nesen veidojusies. Tuplānā, un šis apmēram 60 km tārā, virzienā 30 km tārā, tā kā šis ir kā no Stokholmas Upsalai apmēram, šeit izskatās apmēram tā, ka sasarusi no polārā jūra. Te ir ledus gabali, kas ir sasaruši kopā, krāsas neapmēram dabīgi, sasarusi, ka brūnsgalnei, violeti toni. Šie, ko mēs redzam šeit, ir milzīga okeāna sasarusi virsma. Apakšā zem šīs virsmas atrodas šķirus okeāns. Cik bieži šis ledus slānis ir, mēs nezinām. Vai tas ir tos 3 km, kas ir tas pats kā Antarktīdā zem no ledus ezriem, ja varbūt pat 100 km, ja plānāks, to mēs nezinām. Bet kas to uztur, mēs tagad saprotam, tas ir paisums un bēgums. Tas ir tas pats mehānisms, kas arī sakars, ja tu iekšēji Jupitera pavadoni, jo. Un kāpēc paisums un bēgums? Nu, parasti mēs runājam tas ūdens ceļus, kur jūras uz mēnesi puses mēnesis gravitācijas spēks pievēl vienas zemes puses stiprāk nekā otru. Bet paismums un bēgums nav tikai ūdenī. Paismums un bēgums ir arī cietās kontinentos. Un tas apmēram tā, ka mēs ņem kā metāla stiena, vai mēs to lokām, kas notiek? Tas sakarst, vai ne? Un līdzīgā veidā ar paismumu un bēgumu mēs varam sakarsēt planētas, sakarsēt pavadoņus. Un tādā veidā tur ir uzturēta normāla temperatūra, kaut kā mēs atrodamies Saules sistēmas ārmalā. Domājamies vēl tālāk, Saturnus. Saturnam ir arī liels skaits mēnešu pavadoņu, un lielākais no tiem Titāns ir lielāks par mūsu Zemes mēnesi, bet mazāks par Zemi. Bet Titānam ir biez atmosfēras slāni. Un ne tikai tas, bet ka pirmoreiz varēja nolaisties uz Titāna virsmas ar Eiropas kosmiku zondi Huygens, nostāvs nepulādiešu asmenu varētu pirmoreiz atklāja to. Tad atklājās, ka uz Titāna ir upes un ezeri. Nevis izžavuši ezeri, bet slapi ezeri. Bet, kas ezeros ir, un šīs ir tās mākslīgās krāsās, tas ir radar caur biezo no mākoņa slāni, bet tas tumšākais ir tādā dziļāks ezers, tas gaišākais ir tur, kur būtu no pludmales, no ties diezgan vēsas tādas, jo temperatūra ir par minus 180 grādi. Ezeri, kas ir sātur, ir metāns un etāns. Tātad no ķīmiskās vielas, kuras, mēs parasti sastopam gāzveidīgi, bet kur tādā temperatūrā tās veido ezers. Un te ir saules atspulgs, mēs skatāmies, ka saule ir otrā pusē tieši no atspulgs no vienu lielākiem ezeriem šitie. Šie ezeri un tas apstākļus Titāna, to pataisa par visu līdzīgāko zemei no visiem ķermeņiem mūsu saules sistēmā. Tur ir lietus, tur ir sniegs, tur ir krusa, tur ir vēja, tur ir gadalaiki, tur ir ezeri, tur ir noteikti ūdenskrīt, metānu, šķidrumu, kritumu un tā tālāk. Tur ir ļoti augsts, tā ir tiesa, bet droši vien tie paši ķīmiskie procesi tur notiek, kas kādreiz notiek uz zemes. Kādreiz, kad dzīvība sākta izveidoties. Un tātad to izturējot, var saprast vairāk, kā veidojusies bioloģiju zemes, kas arī ar mūsu ir bijis. Bet atstāsim mūsu saules sistēmu un dosimies vēl tālāk. Citu planētas, arī savas eksoplanētas, ir planētas ar citām zvaigznēm. Un tās, kā es varbūt sakumā teicu, pirmo reizi, kā es saka, normālā eksoplanēta,
tika atklāta 1995. Gadā. Ka vispār Zeme ir planēta un itenam unikāla, un tas arī sen ir bijis izprasts. Bet ir grūti atrast attālas mazas planētas. Un kā to var darīt? Nu, ir vairākas metodas. Viens veids ir, ja izdodas atrast tādu situāciju, kur kāda maza planēta savu orbitā kādu citu zvaigzni, kādu citu sauli, šķērso tās planētas disku. Tas ir apmēram tā kā kāds mazs kukainis, kas rāko pārkarēja lampa ar kaut kā tālumā. Mēs to pašu kukainīt nesaredzām. Bet ja mēs īsti precīzi izmērām tā spožu maiņu, tad mēs manām, ka tā zvaigzne šķietam kļūt drusku blāvāka. Tanī stundās, sakām 2-3 stundas šis brīdis, tanī laikā, kad planēta pāriet zvaigzni disku. Un no tā var daudz ko secināt. Vai notiek kādā cik ir to planētu, vai notiek kādā, no cik ātrāk kustās, cik tuftai savai zvaigznei. Un te ir daži no tām planētām ilustrētas, kuras atklājas ar amerikāņu satelītu vārā Kepler. Un tādā pašlaik ir pāris tūkstoši. Kas varbūt ir sevišķi interesanti dzīvības meklējumos, ir planētas, kur apstākļi ir no mūsu izpratnē pielāgota dzīvībai, tā ir apdzīvojumības josla. Mēs īsti nezinām, kur tā josla iet. Mēs ierumējās, ka mums vajadzīgs šķidrs ūdens. Mūsu savu sistēmā, kur ir Merkurs, Venēra, Zeme, Mars, tā būtu kaut kur ap Zeme. Bet mēs zinām, ka arī ap Jupiteru, varbūt mēneši, kur tomēr ir citi mehanismi, kas uztur temperatūru. Bet kaut kur nepārāk tuvu zvaigznē, kur viss sadeg, nepārāk tālu projektu, kur viss ir sasaļas. Un tad, cik ir tālu planētu, kas ir tādā apdzīvojumības joslā? Mūsu putnceļa, mūsu pienceļa galaktikā, kur mēs redzam debes LV, ir milzīgs skaits zvaigžņu. Pārsimt tūkstošu miljonu. Un tas arī mudinājis jautājums, vai varētu būt kaut pat inteliģenta dzīve. Un tas parasti ietecēm apzīmējumu SETI, pēc Angļu meklēt ārpus zemes inteliģents. Un var teikt, ka tas sākās nopietni pēc otrā pasaules kara, pēc tam, ka atjēzās, jeb saprata, ka izmantojot to tādī laikā attīstīto radiotehniku, varētu sazināties ar iespējām hipotētis civilizāciju, bet apkārt citu zvaigzni, ja arī viņiem būtu līdzīga tehnika. Un tas var būt ļoti spekulatīvi, bet tas tomēr pēkšņi nozīmē, ka mēs vairs neesam, kā apdzīvojumi ir izolēta saliņa kosmiska okeānā. Mums ir iespējams sazināties, ja kāds ir, kas mums gribētu runāt. Viens, kas ir, nu, devis savu ietekmē šito, ir šis skunks, Franks Drakes, viņš jau projām ir aktīvs. Viņš pēc daudziem gadiem uzrakstīja vienu vienkāršu matemātisku vienādojumu, kas apraksta varbūtību, vai varētu būt inteliģents dzīvības citu. Tā vienādojums neatbild uz to, vai ir vai nav, bet tas piespiež mums domāt. Un ko nozīmē tas grēka vienādojums? Ja mēs ņemam visas zvaigznes galaktiku un ieliekam tas vienu milzīgā kastē, visas zvaigznes galaktika, cik to ir? Nu, to mēs zinām. Apmēram 200 miljārdi, tuska mairāk, tuska mazāk. Tas skaitlis ir diezgan labi zināms. Cik no tām ir ap planētām? Mēs tagad zinām, ka nevis visām ir planētas. Cik no tām planētiem ir apdzīvojams? Iezinā, ka ap tām, ka temperatūras apstākļi ir tādi, ka varētu būt šķidrs ūdens. Arī to mēs tagad zinām. Tādu ir gan daudz. Bet pēc tam mēs vairs nezinām. Cik no tām ir ap primitīvu dzīvību? Primitīvu, es nezinu, ko mēs domājam, mikroorganismu. Tu sākas minēju. Cik no tiem ir inteliģenti. Ko tas nozīmē, tas arī nav skaidrs. Tas ir putns, kas zina, kā izmānīt ēdienu, vai tas ir delfīns, vai tas ir cilvēks. Cik no viņiem ir ar tehnoloģiskām spējām? Ar to mēs saprotam, cik no viņiem ir iespējams kontaktēties. Piemēram, delfīni var būt gana inteliģenti, bet diez vai viņi attīstīs radiastronomiju. Bet tas smieties, bet ja tā arī tālāk tāpēc. Un cik ilgi viņa to nodarbosies, kamēr viņa tas apnīgs. Cik ilgspējīgi ir šitas. Tāpēc, ka vajadzētu būs modas kriežienas, ja tas turpināsies. Bet šīs lietas iet iekšā dreik vienādojumā. Un tas, nu, nozīmē bijusi tā, ka ir ieliek skaidrs, kas daudziem cilvēkiem liekas piedzīgi. Tas secinājums ir tas, ka varētu būt padaudz inteliģentu civilizāciju mūsu galaktikā, ņemot vērā milzīgo zvaigžņu skaitu un ņemot vērā, ka mūsu galaktika ir divreiz vecāka par mūsu sauli, divreiz vecāka par Zemi, varbūt 10 miljardu gadu.
Un ar šiem radioteleskopiem, šis piemēram ir Austrālijā vai citi, kas ir speciāli būvētam nolūkam, notiek meklēšana pēc kaut kā, pēc kādām it kā inteliģentiem signāliem. Nekas līdz šim nav dzirdēts vai uztverts, bet varbūt, ja ir kāds citi, kas sazinās, varbūt mēs varētu kaut kādā veidā nu paspiegot. Bet varam ņemt lietas ir atpakaļ laikā, varbūt uz 19. Gadsimtu, kad arī bija diskusija par dzīvības situāciju. Toreiz Eiropa iekaroja kā kolonija cits no kontinents Āfrika, Āzija. Toreiz spekulēja par dzīvību uz Mēnesi, uz Marsu, netik daudz vai izpētīt tās biļģiskās, nu varbūt, saknes, bet varbūt kā kolonizēt, varbūt, nu varētu no Marsa kādas sevišķi ekskluzīvas garšvielas par importēt vai kaut ko tam līdzīgu. Bet kā sazināties? Kā sazināties ar tiem nu, cilvēkiem, kas it kā varētu būt uz Mēnesi? Tas jau bija pirms radio. Nu, toreiz ierunājās varētu varbūt Sibīrijas mežos vai kaut kur izties milzīgas, nu klaicītas, nu kā Pitagora, nu, trīs stūra likuma veidā, kur te varētu kādu mēnesi iezīvot ar tās kārtnos no mēnesi teziet uz zemes un secināt, ka uz zemes ir inteliģenta, nu, kaut kāda dzīvība, kas nodarbojas izsirst milzīgas mežkāpās. Ja parīja nakts vidū kaut kur savāras tūkstnesī izliet no pietrūdēja aizdezināt kaut kādā ģeometriskā struktūrās. No šodien mēs pasmējamies par tādiem variantiem, bet no kaut kāda veidā tas tomēr tur bija. Šodien, ja mūsdienās, notiek šādi citi kontaktmēģinājumi. Šī ir viens nu, komerciāls konkurss, ko viens britu čipšu nu, ražotājs viņa nu, sarīkoja, kā varēja uzrakstīt, uztaisīt 30 sekundžu garu nu, video reklāmu klipu, un tas tika šito radioteleskopu, kas atrodas Svalbārā, Norvēģijas no arktiskā arhipelāgā, raidīts uz kādu zvaigznu pārdesmit gaismas gadu attālumu. Protams, ka neviens no turies nepirks šitās čipšas, bet varbūt tas tomēr pasvietro to, ka ja tur atrastos kāds, ja tur atrastos kāds, kam būtu līdzīgi antem, viņi varētu to uztvert. Tā kā mēs neesam izvēlēti tādā ziņā. Un vēl varbūt, ja mēs turpinājām spekulācijas, nu labi, mēs varam kontaktēties. 10 gaismas gadi prasa 10 gadus, lai signāls, gaismas signāls vai radio signāls aiziet. Vai mēs varam ar kosmiskiem aparātiem aizvidot uz kaut kurienu? Tad bija ārpus mūsu saules sistēmas. Lieta tā, ka kosmos visums ir ļoti liels un ļoti tukšs. No Zemes līdz mēnesī ir attālums apmēram 1 gaisma sekunde, kad ja šito raidu uz mēnesi kliks pēc sekundes gaisma ir sasniegus mēnesi. Līdz mūsu saules sistēmas ārējā planētā Neptūnam prasa 5 stundas. Tas ir 10 000 reizes tālāks. Bet līdz turienai mēs esam aizsūtījuši kosmiskas aparātus. Pat divreiz tālāk. Bet līdz tumākai citai zvaigznei, kas spožākā zvaigzna Kentaura zvaigznājā, ir 4 gaismas gadi. Tas ir vēl tieši 10 000 reizes tālāk nekā līdz Neptūnam. Vai tik tādi iespējams lidot? Tagad mēs esam spekulācijas. No. Bet vienalga, arī ja mēs Mēs cilvēks pašlaik to nevaram, vai uzreiz jautājumu, vai tas vispār ir iespējams, vai kādai citai civilizācijai tas kādreiz varētu būt bijis, ir vai būs iespējams. Un, protams, ar parastam raķetiem tas neiet. Tur iedomāties tie lielas tādas no spūļus, kur kaut lāzera palīdzība dod impuls, lai sasniegt nezinu ātrumu un lielot varbūt starp zvaigžu telpā. Mēs to nezinām. Bet mēs varam arī spekulēt vai gudrot, kas notiek, ja mēs izlūtos, ja atklātu dzīvību, ja atklātu par inteliģentu dzīvību, ko tas nozīmētu. Jo tas var būt viens no tiem atklājumiem, kas ne tikai, teiksim, ir iekšzinātnes, bet arī var mainīt cilvēks uzskatu, pasaules uzskatu par sevi, par citiem, par attieksmi, nu, savu dzīvniekiem, savu cilvēkiem un tā tālāk. Un mēs nezinām, kas būs, bet ir tie, kas ir jau... Notiek gudrošana, kā tas varētu ietekmēt filozofiskos virzienas, kā tas varētu ietekmēt reliģijas. Piemēram, Vatikāns, kā viens no tiem mērs, ir jau viņa organizs, jau 3 reizes no konferences par astrobioloģiju. Gatavojoties, es pieņem, es neesmu nekad tur piedalījies, bet gatavojoties iespējamībai, kas būs jāatradīs kaut kur inteliģentu signālus kaut kur citu, kā tas ietekmēs mūsu pasaules nu, uztveri. Jo mūsu Zeme tomēr kosmiskā skatienā ir ļoti jauka, bet tomēr diezgan maza planēta. Šī ir attēle
pavisam nesen uzņemti no vienas no divām kosmiskām zondiem, viena, kas atrodas orbitā ap planētu Saturnu, kur ir Saturna greznās redzams, un pie bultiņas ir mazais punktiņš, ir Zeme, un te viens cits no iekšējas, no Merkura planētas, no pavadoņa, Zeme ar savu mēnesi ir redzama. Tā kā tā Zeme izskatās no tā vienas. Un, protams, vai jautāt, kas vispār ir astrobioloģijas mērķis? Jo savā ziņā, es domāju, var teikt, ka mērķis varētu būt, ka mēs esam vientuļi, tas ir no Zeme, vai ne? Jautājums ir, vai ir kāda cita Zeme kaut kur citur, kas būtu mums, vai kaut kur citur arī ir kāda no cilvēka, kas skatās debesīs, vai cilvēka, vai kāda, kas skatās debesīs un gudro par vietu, visumā vietu mums putnes ir garāk, tikai vai citur. Mēs to nezinām, un jautājumi ir grūti, jautājumi ir daudz, un mēs jautājums pašlaik vēl īsti nevaram atbildēt. Bet arī ar šito diskusiju es negribēju sniegt atbildes, jo astrobioloģi pašlaik var uzstāvēt jautājumus, nekā sniedz atbildes. Bet mēs turpinām. Tā, paldies par uzmanību. Referātu, domāju, kad...